Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Nu čau, vai ir kāds mūziķis un grupa, kur tu gribi dzirdēt nākamā gada pozitīvus festivālā? Atklāj savu vēlmi pēc signāla. Jā. Halo. Nākamā gada festivālā es gribu redzēt savu mīļāko grupu Mjūs. Tas nekas, ka viņa jau bija pozitīvas, bet tas ir mans sapnis. Paldies!